Cheap Baptist in Neil Street. Na ko jedze, čekaj, please. Šimete me dari na asaru kreles, un izgota gutu, un izgota leles, sa objeta stajega, šimete me skumija, un visu speskate slak. Karoče sam svoj paradit. Mane je 07, mane je kol. I KTV ka spali. Bet buhka non stopa. Tako jums je daudz daram šodien. Aprakstīt cenas ierakstīts un viss pārējais. Vēl je baj man pamet. Māo, viss nakt priekšā. Paldies taksi, viens mums taksi katojam ar šmīka nakt. Jau šakas ar tādu dzīvokus un jābūko tālāk. Es nestrādāju un es dzeru dienas dienām. Man nāc nāk un es vēl taisu remontu pa vidām dzīvokam. Tas esmu es. Tas nevi cits kā K, T, V. Kaut pa 3 eiro tūlītās paskatīšos. Viss jau uz gads atnokļāšos. To krājums no spinco. Mūs vēl ir neatēsiet 07, kol, alts. Viss kā nākās. Kumpans aliņš! O! Nesaks man iekrāsot dzīvoklis. Tā. Man nav ne šķūns, ne durvs. Jūs informāciju pa dēmoniem tādiem garām. Jums interesē tā pa dēmoniem stāsts vai ne? Par spokiem gariem tādiem garā. Ja būs intervija, vai jums interesē vai neinteresē? Kad esmu apatis, kas man ar dēmoniem mājas notiek ar gariem un dēmoniem un fotogresiem. Asambo, Beres, Ahoma. Eros sombos y queros imbolase. Soy mai mais de son pidam. Es nezinu, es paskatos, kas ir šajā apkārtnē daros. Ja potēs, nevarēja gulēt. Pasakot pa dēmā, ja es izsaku dēmā, jūs vienmēr, ka jūs sazināties. Es sazināties ar dēmāniem vārtiem un arī iekšējo dēmā saucīm.
Jūs esat tiešām dzirdējis skaļo vārdus, bet es saucu arī iekšējos vārdus, un es sazinu ar Dievu, kas man mājas apkārt, no tie, kas pasēja portugrēs un no mājas gars, vai no arī pašmāvieki, pasēja labie. Es piedzinu kā dēmons. Mani dzīvojas portugrēs. Es tiešām nedarstīju rituāli, es vēl rituāli ar vēlniem un rituāli ar ļaunam gariem. Pēdā krās smakā huēlāb. Auditorijā skatāties. Kortīts iet uz augšu. Un mēs vējam šotņienku šņābītī. Un mēs iedzeram šņābītī, lai dzīve iet uz labāko. Jūs jau zināt auditoriju. Un dzīve ir ok. Davai, pēc pa jums visiem auditorijam. Priekā, priekā, Krisa. Krač, es iedzeru starp jums visu auditoriju, un tam mēs dzeram pa donētījumiem, kā jau vienmēr, kā tev es tādījāt, kā tev es stils. Man liekas, tu nesaprot, kā drāks ir strādā. Drāks ir strādā to, tas ir kā tev es stils, tas ir kā tev beats, es varu uzsrīmot, jo man ir frīmas iet smadzenes daudz, jē. Tā ir prieka. Tā kā tev vēl uzrepo? Šis repo klausies, tilts ir pa vidu. Protams, ka nav varianta. KTV, ka iedzērs, viņš ir freestylot. Karāds klausāties. Bet reklāma, viņš grib nopirsties arī. Es nopirdos. Ok, Kristi. Jā, bet tu man varat iemīlēt. And a ball like pee. Kā tevi pipeli, jo smadzes nav attīstīts, ļaujas ir piedzeris tā kā lops. Varu teikt to, ka mēs citas sēž amatā, es to jobanēju pamatēju grimslēja, jā, es esmu. Totāls dalbajos, man nekād kilu nav, jo esmu pats savā ar... Pats savā dzīvē stila, kamēr cits dzīvēs, dzīve iet uz augšu. Es nevar teikt, daudz man nav miljonārs, es nesu nekāds Gucci Gang Beach. Es varu teikt to, dienas orgas un tu esi dalba, jo skatīvi būs vienmēr par to, ka esmu labākais. Nevajag nekādu vasaru, bet ģenerāls ir pa ielu un noliec savu asaru, jo viņš ir totāls lūdzis pār dzīvi. Tu! Genera, piste un nahuj, tu esi lūdzis, jo es esmu labāks. Man smadzenes iepā frīmu, ka man beat stils iepā frīmse outside ev. Es varu teikt to, ka esmu galīgā pali, jo man nevai nekad mācībā lasi, kā piedzarties. Ka mēs te mācības lasi, kā piedzarties, jā, es te varu teikt daudz, man frīmi, man stils ir teiks daudz. Pitbulls ir sūts, jo es esmu KTV, kurš ir labākais. Iemusubujiet KTV kanālu, jūs vecinēs, es jūs drazišu caurumiņās, jums tas ļoti patiks, jo jums tas ir kaivs, jo esam tur pārieks, tu esi savus darus ar rozvārdus, jā, es te, ev. Varu teikt daudz, jo frīms iet stilt, teikt. Varu teikt daudz, ejat jūs visi dies, jo esmu alone. Alone ir labāk dzīve nekā fauls seik. Es esmu tēm, jo esi galīgā pāli, nereskojuši tagad traksa man čatiņā. Dzeram es migu, dzeram es to. Trasējam maju un ieripujam to legāro tripu. Jo man smadzenēs nav nekad tipu pipu, jo kamēr citi teiks to, yeah. M
Man pēc, cik ir pūkstens? Man pēc 7 summa jācijās iedz darba, bet es nebūs darba, jo esi pāli. Un pasaka, lai vēl ir sāpa šitā. Es... Pasaka, tā caurēja piemetās. Es kā izdomās, bet zika, es un griezt nokrāsoju. Jā, jā, es redzēju. Un te jau labi man mīļotā. Es sākam rozes muguru. Jo man patīk sākam krāsas un rozes. Fakti šī. Sākam rozes. Man visam pietiek naudu. Es va taisu... Tik 30, tu vienā strīmā saka 25 štuks, cik tādu saka 30? Manī kaut kā 25-30 tūkšaši nav bijis kontā tagad. Es redzu, cik šo jūs iztērējuši. Nē, manī sāla gēlis. Oligārs, sālas ģēlis. Pāja borgādās pār, tāpēc jau pāja borgādās. Nē, es sākās mauks, es vēl paskatu, ka man sākās rosas. Es tetojam visu, kas no dzīves. Tā kā man paliek sākās krāsas un rosas, tāpēc krāsas saka, tā es tevi, kā saka, rosa. Jā, tas ir pēdiņiem gejiem, bet man pokli. Bet es, man paliek, saka, rosa, saka, tetovēs. Es savu divstiem nepārdodu. Ja mēs neviem, tas nepiedar. Fuck you, shit. Kā tas šādi, es mācīju, viņam bija nopirskā. Jā, kaut kāds. Ā, man vajag, parādīt, es esmu parādījis. Jā, davai, rādu, davai. Un pēc tam vēl vien freestyle lūdzu. Ej, tu lāds Kronšteins. Viņš pāc un skriezīšanas. 43 eiro vērts, ka rots. Kaut kas, reku, čeku stāv. 43 eiro vērts. Paim Kronšteins, bet esies... Bet esies čuču pagulēt. Cik tu mācis nogriezi, tā tāda priča grib? Pitaks. Viņš pa dāru. Viņš pa dāru, man budžets neļauj. Nu, tad tu ir nabaks, tad tu esi bombas. Es daru visu, ko man vajag. Nē, nu, es jau tu jau var šķiltā savī paņem. Nē, nu, man 25 štukas kontā nav, diemžēl. Mēs jau samlīdzinājām ar tev, kā tev visus. Jūs esat bomži, es esmu gučīgāni. Tu ir riktīgs kings, jā. Tā ir uztais gučīgāni, tu esmu. Uzmu kūlu un mēs tev atbalstītāji, kā tev nevajag uz trunders. Kā tev vēl izpaliek? Tad, kad viņš noliec galvu, tur izskatījās, ka tev sāk likāks paliek. Tā labāk nocīts, vienkārši tu nesaprot modi. Eka tāds YouTube ar tur izprast freestyle, čo tā vai? Pasaules vienas. Reku kikiņi prasat freestyle uzsiet, viņi pilnīgi noteikti grib. Jā, tu saprot. Vai tev rūņi, vai ceguli? Jā, tu titīs aizies nozakts baigu. Drīzāk izstāst, ka viņam infarkts. Tā, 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 tā